Laipni lūgti pie mums Iecavā. Tieši šeit jau 50 gadus atrodas Baltikovo galvenā mītne. Mēs esam lielākais olu un olu produktu ražotājs Ziemeļeiropā. Un gadu gaitā esam izveidojuši vēl 4 ražotnes, kuras atrodas Madonā, Daugavpilī, Vilcē un Bēnē. Pusgadsimta laikā ražotne ir izaugusi līdz 350 hektāru plašai teritorijai, kur nodrošinām vietu vairāk nekā 3 miljoniem dējējvistu. Kopā tās viena gada laikā spēja izdēt teju 700 miljonus olu. Lai nodrošinātu visu ražošanas cikla uzraudzību, sākot no vistu aprūpes līdz kvalitatīviem olu produktiem patērētāju ledusskapjos, Baltikovo strādā vairāk nekā 300 motivētu profesionāļu. Rūpējamies, lai katram olu cienītājam būtu iespēja izvēlēties sev atbilstošus produktus. Tāpēc piedāvājam visu 4 olu kategorijas – bioloģiskās, dētas brīvos turēšanas apstākļos, dētas kūtī un dētas sprostā. Šim nolūkam mēs esam ieguldījuši vairāk nekā 30 miljonus eiro un uzbūvējuši 6 novietnes ārpus sprosta olu dēšanai. Šajās novietnēs rūpējamies par aptuveni 500 tūkstošiem dējējvistu. Baltikovo ražo ne tikai čaumalu olas, bet arī citus augstas kvalitātes produktus. Pārtikas ražošanas industrijai, ēdināšanas un viesmīlības nozarei piegādājam olu masu, šķidros olu baltumus un dzeltenumus, vārītas olas, kā arī olu pulveri. Augstie kvalitātes standarti, kas ir mūsu ikdiena, mums ļauj piedāvāt kvalitatīvus olu produktus ne tikai Latvijā, bet arī eksportēt uz vairāk nekā 20 valstīm. To panākam, kontrolējot katru ražošanas posmu, sākot ar izaivielu iepirkšanu vistu barības ražošanai no vietējiem zemniekiem, līdz olu šķirošanai un pārbaudei, izmantojot jaunākās tehnoloģijas. To apstiprina arī starptautiski atzītais pārtikas drošības kvalitātes A līmeņa sertifikāts, ko esam saņēmuši vistu čaumalu olu, šķidro olu produktu un vārīto olu produktu kategorijām. Mums ilgtspēja nav modes vārds, bet mērķtiecīgas darbības, kas redzamas ik uz soļa. Baltikovo nodrošina pilna cikla ražošanu un strādā, ievērojot aprites ekonomikas principus. Tas nozīmē, ka sākot no barības ražošanas un jaunputnu izaudzēšanas, līdz olu šķirošanai putnu mēslu pārstrādēja biogāzē un 100% pārstrādājama iepakojuma izvēlē, ievērojam bezatlikumu ražošanas principus. Mēs rūpējamies, lai augtu ne tikai mēs, bet visa Latvija kopā. Jo mēs zinām, kur slēpjas latviešu spēka avots – dziesmās, tejās un olās.